Mēs paņemam testu. Izskatās līdzīgs jau visiem šobrīd pazīstamajiem Covid testam. Pēc tam mēs paņemam asins paraugu no pirksta. Aprīļa izskaņā slimību profilakses un kontroles centra sāka divus mēnešus ilgu informēšanas kampaņu par HIV testa veikšanu, aicinot to veikt vismaz reizi gadā. Testa rezultāts ir gatavs apmēram 15 minūšu laikā, kad ar klientu tiek aizpildīta arī neliela anketa par viņa dzimumu dzīvi un vai lietotas narkotikas. Tas notiek anonīmi. Latvijā joprojām pastāv ļoti liela stigmatizācija pret šiem cilvēkiem, lai gan lielākoties lietojot medikamentus, viņi nevar inficēt citus. Un ir ļoti liela arī neziņa par šo infekciju kā tādu. Nu, teiksim, mēs nevaram saslimt, ja mēs padzeramies no viens un tās pašas krūzītes ar HIV inficētu personu. Bet ir cilvēki, kuri joprojām domā, ka tā ir. Valmierā izbraukuma HIV testēšana notika Vidzemes augstskolā. Iespēju izmantoja 15 jaunieši. Daļa uzrunāto arī atzīst, ka daudziem par šo tēmu joprojām ir dažādi aizspriedumi. Cilvēki par to nerunā. Liekas, ka tas ir kaut kāds tāds mistisks, svešs temats. Bet pasaulē daudz ir to slimo. Es uzskatu, ka droši vien ir vērts pārbaudīties. Es domāju, ka sabiedrība nav pietiekami informēta. Es domāju arī, ka es nebiju vēl pirms sākās šī akcija. Es par to maz interesējos un par to domāju. Bet pēc tam, kad es iedziļinājos, sāku lasīt informāciju, tad jā, es saprotu, ka es arī varu atnākt un vienkārši pārbaudīties. Šobrīd Latvijā ir gandrīz 6000 ar HIV inficēto, taču skaits varētu būt lielāks. SPKC norāda, HIV profilakses punktos ik gadu tiek veikti apmēram 5000 testu. Vai tas, ka šādu punktu nav Vidzemē, ietekmē statistiku, esot grūti pateikt. Pašvaldības uzrunāts vairākkārt, bet atsaucība nav bijusi. Šo punktu izveide ir tāds sadarbības starp pašvaldību un vai kādu nevalstisku organizāciju un SPKC slimību profilakses un kontrolas centru tāda sadarbība, kur pašvaldība tātad nodrošina šī punkta telpas, darbinieku vai darbiniekus un pārējās, teiksim, tās, nu, kas ir vajadzīgs, lai punkti strādātu. Savukārt mēs no valsts budžeta līdzekļiem nodrošinam medicīnas preces. Sazinoties ar Cēsu pašvaldību, noskaidrojām, ka turpirms vairāk nekā 5 gadiem darbojās HIV profilakses kabinets. Sadarbība bijusi laba, bet kabinets darbojās uz projekta bāzes, un tam beidzoties beidzās arī tā pastāvēšana. Pagaidām no SPKC puses neesot uzrunāti par šāda kabineta izveidi, bet ja tāda interese būtu, pašvaldība nāktu pretī. HIV profilakses punktos var veikt arī sifilisa un B un C hepatīta testus. Tiek nodrošināts arī konsultācijas, bet narkotiku lietotāji var arī apmainīt izlietotās šļierces, lai starp vairākiem netiktu lietota viena. Ik gadu HIV infekcija tiek atklāta ap 300 cilvēkiem, un ja savā vai tuvākajā pašvaldībā nav profilakses punktu, testu var nodot arī piesakoties ģimenes ārstam vai laboratorijā. Elīna Lapiņa, Emats Mosakovskis, RTV.